Augšu, tev Valentīna cimos ir, es tagad esīšu vakariņas. Jesus fucking Christ, nu nevajag ne, mani komēt. Es, nē, es nefilmēšu, tu vienkārši fonā var pļāpāt. Tu vienkārši komēt, var pakomentēt. Un pakomēt. Tu saproti, Renār, un, no? Un no rīta. Nu, gatavs. Es ieslēdzu kompi. Jā. Nu? Visi kārtībā. No. Tu man... Vienkārši pašā sākumā izlēdz tas viens dīvainais, tas dīvainais chroms, jā, tā. Un viens skripts, es viņus aizsājas ciet, un viss, un ir miers. Varbūt tur ir kaut kādā. Un, bet tu jau pats redzēji, tad, kad es atnesu, viņš izmeta tur kaut kādas entos, entos, jā. Jā. Nē, vienu viņš izmetes aiztais, un es varu mierīgi darbūt. Tur kaut kāds kontakts nav, kaut kāds ir kontakts. Un es nezinu, vai tas ir ar kontaktu, bet es du... Paldi, Renār, ko es gribēju teikt? Es nācu tev teikt lielo paldies, jā. Jā, par ko? Par to, ko tu vakar tur sadarīji, un varbūt tas kaut kur ir arī no tā CC atkarīgs, jā? CC cleaners, ko tu tur jā, izdarīji, jā? Tas ir bez tā bārši. Jo, tā, nu, tu nemācēji sagriezt kā pustus pusi. Man nevajadzēja pusi, man vajag pusi, jā. Jo, un... Un es šobrīd nevaru sūdzēties, jo es varu normāli darboties. Varbūt, ka tas, tas skripts nav veselīgs, jā, bet, bet viņš vairs nav tik uzmācīgs. Es nezinu, ko tu sadarīji, ko es gribēju teikt. Nu, nemaz tik dumš tu neesi, kā tu vakar man izteicies, jā. Līdz ar to es tev parādīšu, ko es šodien, es te daudzījos pa pilsētu, tā un šitā, man tur sanāca tā un šitā, redz, ko, redz pie kā es tiku. Tā kā tu aizlīmēji tur ar, redz pie kā es tiku. Ā, tu man nopēc kāpu, tas labi būs pie kāpu. Nu, bet, teicu, lai nopēc. Tik maksāji. 6 eiro, godīgi sakot. Vai tas ir uzbēt? Maksimā. Bet... Tas uzbēt divi, tas uzbēt divi vismaz ir. Nu? Uzbēt divi. Nu, to jau es tā kā atpazīšu. Ne, uzbēt trīs. Un viņi man vēl maks... automātiski kaut kādu mistisko atlaidi iedēv. Es nezinu, kāpēc, bet es viņu neesmu atvērs, neesmu mēģinājis. Nu, labi. Bet... Un... Nu, tā kā es domāju... Es teicu, ka USB 3 vajadzētu kābi ņemt, bet labi ir. Tas USB 3 ports tur ir. Labi, USB 2 arī. Nesapratu tos ciparus. Labi, nekas. USB hub. Viss, nu, viss ir. Nopik, tā būs labi. Nē, tu saprati, es aizgāju uz RD elektroniku. Jā. Viņi man piedāvāja, nu, 18 eiro. A. Tas, kas ir veikalā... Vienīgais, es, nu, bītīt matos, tas bišķiņ te kā pa daudz. Nē, tas būtu bija lūdzu, bet rizikas. Bišķiņ pa dārgu. Es šitā, uz pastīlu vajadzēju, tur divi veikali uz pastīlu. Jo es skatījos vakar internetā, tajā pašā RD veikalā 3,39. Jā. Nav viņiem tādi. Izstaigāju visu veikalu vēl pārdevējam jautāju. Nu, bļim. Un tad es domāju, bet es biju iegājis pirms tam maksimā, nu, XL salā. Jā. Un tad es, un tad es nevarēju izdomāt tādu mazāku vai lielāku. Es izvēlējos lielāku. Jo cena abiem vienāda. Nu, varēja maziņu arī ņemt. Nē, vienkārši es tā domāju, nu, iet tur vairāk jāsasprauj. Ā, porti mazāka, jā. Nu, viņi ir ciešāk. Ā, jā, labi. Jā, jā, ir tā es tā izdomāju, ka labi, nu, tad es jau visu nesaprotu, bet te ir tagad 4, un es, es ceru, ka tas viss aizies. Jā. Būs labi. Ka tas aizies uz doto mirkli, jo, nu, te jau, reku, ir rādīts portatīvais dators, spēlē, telefons, vēl kaut kas, bet, nu,
telefonu, jau es te nepieslēgšu, tur vai atkal citus vārdus, bet... Tagad, tur var būt kaut kāds vārds kaut kāds? Nav telefonam vārds kaut kāds? A, nav telefonu. Nē, tur ir tikai visparastākais. Mm-hmm. Man, ne, man pat telefonu vārdu... Ir, 1, 2, 3, 4 galva, galva sektors. Jā, nu par to jau es arī, nu tu steicu un es arī citīgi apskatīju, jā, jā. Es nepirku. Nu 4 portes standarts vienkārši, 4 portiem. Tā kā, nu, tad tu šito manu pirkumu nenoliec. Nē, nē, normāli, tur esi piliku, kur kāds kaut ko vajadzēs, var pie datora arī pilikt arī. Tie vienkārši viens sports tikai tagad palicis vienkārši datorā. Nu, nu tev, tur jau tā lieta. Jā, tu ne to kaut ko pieslēgt flašu, ka tam līdzīgi tu tev pelējieņu nost. Nu, es atļāvos, nu, rupi rēķinot 6 eiro, bet... Tas ir, nu jā, nu 6 eiro ir 6 eiro, bet... Labi ir. Bet tu saki, ka šitais nav pilnīgs. Es nezinu par to nosaukumu. Tas nav pilnīgs mēsls nopirkt. Nē, nu šitas jau, nu, kas uzbēju. Nē, nu uzbēju 3 port, nu, port. Bet tie ar daudz nav tieši tur uz diviem. Nu, 3 tas maksimums. Tas ir. Mhm. Nē, nu es bet, atceros, nu, ko tu teici. Un, nu, uzbēju viens. Man vienkārši, man mājās stāvās, tev uzbēju port. Man es kapu, cenšos tie viens, klausīties tevi un... Vai, Renār, ko tu tur meistaro? Es tagad šitie kāposti, sīpoli, ķiploki, burkāns. Es tagad viņemšu. Ir. Tu salātiņas vienkārši? Nē, es cepšu. Es tu cepsi to visu? Jā. Kas tur sanāk? Klausies, es tev nevaru piedāvāt kaut ko. Nē. Es nezinu, vai tu ēdi tādu. Nē, nu, ko tu gribi piedāvāt? Man ir tu šonka? Nē, nevajag. Man es tev gaļu likšu. Tas tev liekas briesmīgs. Nē, jā? Kāpēc? Nu, man nekādu vainu. Šis ir, kas mums ir tas paprika saldā. Vai pa daudz. Tā. Bišķēļu uzlikšu. Nu jā. Es jau nedrīkst pavāru recepti. Nē, nē, es izdodā recepti. Tas ir ekstrabēts. Bišķi sāls. Pa daudz, tā. Bišķi tā sāls. Pagaidi, un to tu cepsi. Kas tad tur sanāks? Pagaidi, ko tu tur uztaucies? Tur es... Tas ir kurkums. Nu, kurkums ne, bišķi tas... Kurkums te karijas, tas ir garšvēlis maisījums indieši. Indieši garšvēlis maisījums. Kariju es zinu, kurkumēs. Nu tas kurkums. Uznājiet. Nu tas tur iekšā karijā ir kurkums kā 10-20%. Tu cepsi kā postiņus un kas tad tur būs? Pagai, kur cepeš krāsnī? Te mini cepeš krāsnī. Mini cepeš krāsnī. Es pim. Jesus fucking. Tu tagad eksperimentē, jā? Protams. O, ko tu domā, es te... Es vienkārši eksperimentēju. Tu nav bail, ka tā mašīna neuzsprāks. Nu, redzēsim, tu būsi liecinieks, jūs sprāks. Gadījumā. Tā, krēma. Man jau nevajadzēja krēma. Bet labi, ilgi krēma. Viņš ir tāda pasaukuma bišķi, kas atbīst kābais krēmiņš bišķi, tāda bišķi, kas nezinu, vai varbūt, ka nevajadzēja. Cilvēku, mīļo, nē, nu smaržo, es zinu pēc kā, bet... Tā, pats galvenais tagad ir... A tu vienkārši liksi to visu masu tur iekšā? Jā. Tu vienkārši, tas ir vienkārši tā, ka tu eksperimentē. Jā, un visu kupināts likšu. Šitāds kupināts, melnā barona kupināts, un gaļa. Nu, gaļas tie... Parāba. Gaļas desiņas. Ah, kupātis. Kupāt, jā. Tu bet tu esi 2, 3, droši, 4, 5. Ka tas neuzsprākt. Nu, mēs pastīsimies. Es kaut pusstundi, ja piedegs, es vienkārši pēc tam nekasīšu ārā visu. Ah, nē, nu, kur tad? Nu, jā, nē, nu. Man ir jāklusē, es nezinu. Tā. Nē, tas ir šausmīgi interesanti. Tā, mēs ir liekam visi kāpusts.
Kapusts. Es tev varu piedāvāt tikai to, kas man pagaidu. Jā, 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 es sapratu. Palika, nu, kas man paliks. Jā, tu, jā, nu tas laikam tur nedara. Tā. Te mēs atgriežam. Jo es sadēvu visu pārējo citiem un... Tās, kā viņi iztās? Viņi tā, tā cīsiņi iztās. Tāpēc domā, ka var... var tā, nu, sapdāls. Es nezinu, vai viņi izskatās pēc cīsiņiem, ir drīzāk pēc tādām garnelēm, milzīgi kaut kur atams sprādzienā uzblīdušas. Tas starkanais tons to dod, manuprāt. Jā, tikai viss, viss. Bet tu droši zini, ka tur nevajag neko vairāk likt virsū? Piškā. Es nezinu, es tev tikai jautāju. Un pastīsimies. Tā. Vai tas pilna klā? Un uz... Es domāju, 25 minūtēm uzliks. Uz sēģi. Un tagad viņš ze... ķipa cepas? Jā, ķipa cepas. Un viss. Un gaidām 25 minūtes. Tāpēc tā, tā beigsies. 25 minūtes pagāja. Es teikšu gaismu. O, gaismu. Ko? Gaismu izslīgt. Gaismu. Gaismu. Tā. Iekšā ir. Nu tad labi, es Renāru pieņemtu. Es domāju, ka... Ka es neesmu šausmīgi aplauzies. Nē, varētu vēl pacert. Tā ir palikšu vēl kāds 5 minūtes. Un... Pustūnu mums cepās. Pustūnu cepās. Es viņu ņemšu ārā. Tev minūtu palikus. Ko tu dari? Es ņemšu ārā. Pasāktu. Te viss ir. Es tev uzcienāšu. Vienu desiņu. Es tev likšu četras. Tev bija. Tu varēsi notestēt. Uz kapus. Vai es būšu dzīvs vai nē? Jā, es pārbaudīšu teviem, vai ja tev nepaliks slikt, tad es arī ēdīšu. Ak, šitā, man ir jābūt tam pirmajam, jā? Bet, protams. Nu, iztās, labi, ka... labi. Nezinu, varbūt tās, varbūt ir... Nē, varbūt tu es nezinu. Iztās, ka viņi vēl ir svaidi. Kas? Nu, tie kāpusti iztādi iztās. Es tev bišķi uzlikšu. Nu, bet ja tu viņus tikko ielika, kā viņi var būt veci? Nē, svaigi, zaļi tagad, bet te. Tie ir loģiski, domājot. Tā. Pieliks pagaidu te. Es tikko lieku šo te. Te. Tā. Kāpusti. Ēdam kāpusts. Kāpēc izdomāju, ka ēst kāpusts? Kad es paēdu kāpusts, man vieglāk sajūta ir, nekā kartpēc, kad ēdu. Redz? Uzskanē. Viņš piekrita. es sapratu to seku. Nē, nu kāpustiņam jau nav nevainas. Jā, ne kāpusts, izpār, bagat ceņīgi izpār, tajā kastīties, nu. Kāpustiem, vispār ceņīgi lieli ir. Kādās kastītēs? Nu, kas ir pārdodas veiklos, kas ir škābēt kāpustiem, tam līdzīs. A, nu, bet viņi jau ir ļoti dažādi. Nu, jā, bet ceņīgi nav visiem lieli. Egi uzēt kāpustu, man žēl. Pa parasti ir kāpustiem, kur sēd ļoti daudz. Tādu cenu atdot. Nē, nu, vispār neesi atdot, man jau naudu pitī, bet nu tā, visamā. Žēl, tā, te... Es tev uzlikšu tev, tā vien desiņa tev būs, jā. Es uzlikšu, pagaidu, tas krējums bija, nu, bija vesels, nebija par. Tā. Nē, krējums normāli. A krējumi. Vai keči? Dari tāpat kā sev. Labi, es ar krējumi. Tikai nepārēties cilvēku. Un tā, es krējumi. Tev krēmi. Es tā domāju kažkār. Ok, es tev izpīdīšu visu ārā. Ok, izpīdīšu krēmi. Desiņas. Nu, labu apetīti. Es tev dodu labu apetīti. Es devušu pašu dakšiņu dodu. Ok, ņem. Baudi. Pateicos. Nu tā, es domāju, ka būs ļoti garšīgi.
tā viss bija apēd visu tos kapus čivišu nomazgāt. Ko es pateikt? Kāpost nebija līdz galam izcepušies. Viņas vajadzētu pielikt kāposts, ja domāju, pusstundu, skatiem 160 grādiem. Pasautēt. Pasautēt. Tā, būtu baigi labi. Un tad 25 minūtes pacept uz augstiem tur. Kopā ar desiņam. Šitās bija tieši nebija kupināti. Šitie kaut kāds desiņas bija. Es biju melnēs banots no pīdika kāja. Pīdis, tā gribētu teikt. Bet labi, tās desiņas arī nebija kaut kāda vaina, bet nu, ceņīgs tad liels vienkārši. Tās desiņas tā nav gaļa. Vajadzēja kupināt sēdē pirkt. Tur bija kupināt uz kilogramiem. Varēja nopirkt kāds 300 grams kupināt. Un tā. Jā, un kāposti vienkārši jāsautē ilgāk. Es magās, ka cepušos viņu cepu, ļoti labi sanā, bet es kāds 45 minūtes cepu. 45, jā, 45 minūtes cepu. Uz pilnu klapu, tas ir iekšā. Un tev viņi bija sulīgi tā. Pišķi šitā, nu, bija tādā, tā. Nu, bišķi bija, nu, es papēdu, jo visi apēdu, visi apēdu. Bet, nu, tā. Vispār ir, minīt cepušos, man vajadzētu. Bišķi vienkārši jāsautē, pa daļām vienkārši jāliek. Nevaru visu reizi. Tā, kāds tās pārdoms, vienkārši var tā lietot, jā.